Esi sveicināts ikdienas maizes kanālā. Mani sauc Inga. Šoreiz mēs apskatīsim jautājumu, kāpēc cilvēki nelūdz. Mūsu ticības dzīve ir kā kalni un lejas. Un reizēm mēs lūdzam ļoti maz vai nelūdzam vispār. Un arī tad, kad lūdzam, mēs neesam koncentrējušies uz to lūkšanu. Mūsu domas ceļo visur citur, ne tikai to, ko mēs sakām. Es esmu pārliecināta, ka visi ir izgājuši tam cauri. Šoreiz gribu apskatīt šos dažus punktus, kas ietekmē mūsu lūkšanu dzīvi un kas ļautu arī saprast, kāpēc citi un vai mēs paši atdziestam. Noteikti nospiedi ikšķīt uz augšu pie šī video, un ja tev patīk, padalies ar šo video un noteikti abonē kanālu. Es padalīšos ar 5 punktiem, kāpēc cilvēki nelūdz. Protams, ir vairāki, bet es esmu izvēlējusies tieši 5, kas man runāja visvairāk. Pirmais iemesls, kāpēc mēs nelūdzam, ka tā ir cīņa pret tumsu, pret vēlnu. Tā ir, ka mums ir kā simbolisks lūkšanas. Es ticu, ka lūkšana ir ļoti spēcīgs ierocis cīņā pret tumsas valstību. 2. Korintiešiem 10, 3-4. Mēs dzīvojam gan pasaulē, bet necīnamies pasaulīgi, jo mūsu cīņas ieroči nav miesīgi, bet spēcīgi Dieva priekšā cietokšņu noārdīšanai. Tad, kad mēs lūdzam par citiem, mums nevajadzētu aizmirst pielikt klātu vienmēr pie lūkšanām, lai Dievs viņus pasargā no tumsības, lai Dievs viņus pasargā no tumsas valstības. Es domāju, ka tas būtu labs ierocis un arī mums pašiem, lai Dievs mūs pasargā no tumsas valstības. Vēlns mūs cenšas kārdināt un teikt mūsu domām, tu esi pārāk nogurs, ej gulēt, tu lūksi rītā, vai tev arī nav lūkšana dāvana, lai lūgtu. Vienmēr mums ir kaut kādas tādas domas nāk mūsu prātā, lai mēs pēc iespējas nelūgtu. Un mums jāstājas pretī šīm domām un šīm vēlna kārdināšanām un pateikt, nē, es tieši otrādāk, es lūkšu vēl vairāk. Un tas ir tas, lai mēs stātos pretī vēlna viltībām, vēlna kārdināšanām. Atceries, ka mēs necīnamies miesīgi. Vēstule Efeziešiem 6, 10-12. Beidzot topiet stipri savā kungā, viņa varenajā spēkā, bruņojieties ar visiem Dieva ieročiem, lai jūs varētu pretī stāties vēlna viltībām. Jo ne pret miesu un asinīm mums jācīnās, bet pret valdībām un varām, šīs tumsības pasaules valdniekiem un pret ļaunajiem gariem pasaules telpā. Mūsu ienaidnieks ir tumsas valstība, un mums ir jāsatver visi Dieva ieroči, lai stātos pretī, un mums ir jākoncentrējas uz šo lūkšanas spēku. Mūsu dzīve nevar būt pavirša ar lūkšanām. Tā ir jābūt spēcīgā, lai stāvētu pretī visām vēlnu viltībām, jo viņš centīsies kārdināt un paverdzināt. Tāpēc esi gudrs un turpini lūkšanas cīņu un turpini lūgt dedzīgi ar spēku un nepagurt. 2. punkts ir, ka mūsu miesa, tas ir mūsu grēcīgā daba, kas cenšas pretoties lūkšanu dzīvei, jo mūsu gars ir labvēlīgs, kas vienmēr grib Dieva lietas, bet mūsu miesa vienmēr būs pretī. Ja zini, ka tie, kas ir sportisti, viņiem ir nepieciešama liela disciplīna, īpaši tad, kad tev ir nepieciešama īpaša režīms, īpaši strikts uzturs, tas prasa ļoti lielu gribas spēku, un arī, lai mūsu lūkšanu dzīve attīstītos, mums ir nepieciešams ieguldīt tajā visā. Mums ir nepieciešams sevi disciplinēt, lai mēs varētu attīstīties šajā lūkšanu dzīvē. Tāpēc mūsu miesai ir jāsaka nē, un mūsu garām ir jāsaka jā, es lūkšu un nepadošos.
ir vajadzīgs gluži kā sportistiem un kāda veida disciplīna, lai lūgtu, ka tu noliec noteiktu laiku lūgšanai, ka tu noliec noteiktu laiku, lai gavētu, lai tu noliktu noteiktu laiku, lai meklētu viņu. Mūsu miesa neieredz disciplīnu. Tas, kas ir vajadzīgs īpaši spēcīgai lūgšanu dzīvei. Trešais punkts tas ir grēks vai remdenība, kas apslāpē mūsu vēlmi lūgt. Tas ir grēks, kas stāv starp mani un Dievu, un tas būs vienmēr kā šķērslis. Un ja tu jūti, ka tev lūgšana dzīve vairs nav tik efektīva, nav vairs tik spēcīga, vai tu vairs negribi īpaši lūgt, tad noteikti nāc Dieva priekšā un izsūdz viņam grēkus un atjauno šīs attiecības ar viņu. Tad atjaunosies šī vēlme, šī dedzība vairāk lūgt un meklēt viņu. Un tavs lūgšanas būs daudz spēcīgāks. Tāpēc es iesaku tev, ja tu nelūdz pietiekami labi, vai tu jūti, ka kaut kas nav, tad noteikti ņem laiku gavēnī, meklē Dievu un atjauno šīs attiecības ar Dievu, un tavu lūgšana dzīve atjaunosies. Es to varu pateikt noteikti, ka tā tas ir, jo mūsu grēki attālina no Dieva. Tāpēc nāc Dievu priekšā un lūdz, lai Dievs tev parāda, vai nav kaut kas šķir jūsu attiecības, lai Dievs uzrāda. Un reizēm tas vienkārši ir tavs kūtrums vai slinkums, kas jūs šķir no šīm attiecībām. Dievs vienmēr vēlēsies būt kopā ar tevi. Tas tev ir jāizlemj, kāpēc tev ir jāspēr šis pirmais solis. Dievs spēr vienu soli un Dievs spērs 2 soļus tev pretī. Tāpēc nāc Dievu priekšā ar lūgšanu. 4. punkts, ko es izvēlējos, ir, kad mēs esam reizēm lūgšana, tā ir tāda intimitāte, tā ir tāda jābūt atvērtībai, tev ir jābūt tā kā ievainojamības sajūta. Un reizēm cilvēki ir ļoti tādi vērsti uz sevi un nevēlas tā kā atvērties pat Dievam un vienkārši noskaidrs parastu lūgšanu un viss, bet neizsaka to, kas ir patiesi viņa sirdī. Mums jāņem lūgšanas, kā Dāvids lūdza no visas savas sirds ar viņš pat bija dusmīgs uz Dievu, bet viņš izkratīja viss tas, kas bija viņa sirdī. Mums jābūt atvērtiem Dievu priekšā lūgšanām, un Dievs tādus meklē, Dievs grib dzirdēt tas, kas ir tavā sirdī. Nebaidies un esi atvērts Dievam. Dievs vēlas tev uzklausīt, tāpēc nebaidies tuvoties viņam un atvērties savās lūgšanās un izkrat viņu priekšā sirdi. Es domāju, ka tu vari būt brīvs viņu priekšā un sāc lūgt, un tavu lūgšana dzīve izmainīsies, tavu lūgšana vārdi izmainīsies, jo tu zini, ka tu vari nākt pie viņa. Satver viņu lūgšanā un ej pie viņa, izkrat sirdi. Ja tev grūti, tad sāc lasīt psalmus, un psalmi būs tas, kas tev palīdzēs tev iet tālāk šī atvērtībā. Skaties, kā Dāvids lūdz tieši no visas sirds, un viņš pat raudāja Dievu priekšā, viņš kliedz Dievu priekšā. Izraēla tauta, tad, kad viņi nožēloja grēkus, tad, kad viņa nāca atpakaļ pie Dieva, Dievs viņus uzklausīja. Un tāpēc mums ir jābūt tādiem pašiem, jābūt kā bērniem, jābūt atvērtiem Dievu priekšā. Un 5. punkts, to, ko es esmu izvēlējusies, tā ir pasaules sistēma, kas ir ierāvusi mūs savā ritenī, kas neļauj mums ņemt laiku, lai lūgtu. Tāpēc, ka mums ir pārāk daudz darba, mums ir pārāk daudz aizraušanās vai aktivitātes, kas mums ir jādara, bet nav šis nošķiršanās laiks. Tāpēc ir jāņem laiks, lai atkāptos mazliet un būtu viens pats,
Jo mēs esam pieraduši būt šajos trokšņos, būt visu laiku kaut ko klausītos, mēs nevaram palikt klusumā. Klusums tas reizēm ir biedējošs, bet tas ir svētīgi, lai mēs ieklausītos sevī un lai mēs ieklausītos Dievā. Jo Dievs runā nevis skaļumā, bet klusā, maigā balsī. Reizēm mums ir pārāk daudz lietas, pārāk daudz nodarbošanās. Vai tas ir slikti, ka mums ir mašīna, vai tas ir slikti, ka mums ir māja? Nē, bet tas var būt par iegāntu, ka mēs neņemam laiku, lai lūgtu. Tāpēc mums ir jānoņem šis laiks, lai atkāptos un palikt laiku. Tāpēc ir jārezervē laiks, ierakst savā plānotājā, kad tu ņems laiku, lai paliktu ar Dievu. Sāc ar 10 minūtēm, sāc ar pusstundu, sāc ar stundu. Tas nav tikai laiks, lai lasītu Bībeli, tas nav tikai laiks, lai vienkārši aiziet uz dievkalpojumu un atnākt mājās. Tev ir jāņem laiks, personīgs laiks, lai pavadītu klusumā, lai pavadītu laiku studējot, ne tikai lasot Bībeli, bet arī studējot, lai izprastu, kas tur rakstīts. Mēs vienkārši, Bībele nav romāns, ko mēs vienkārši lasām. Bībele ir Dieva vēstule tev. Un tāpēc mums ir jāuzņem to, ka Dievs grib uz mani runāt šodien. Un tāpēc mums ir jāveido šīs dziļās attiecības ar Dievu un jābūt šajās lūkšanās. Mums ir noteikti jāapskata mūsu prioritātes, kam mēs dodam priekšroku, vai tas ir laiks garīgām lietām vai laiks fiziskām lietām. Mums ir jābūt šim nošķiršanās laiks, noteikti rezervē to. Es ticu, ka tu vēlies saņemt Dieva svētības, tāpēc es tevi aicinu noteikti nošķir laiku lūkšanās un gavēšanās. Es tev saku, varbūt tu skaties nākamo video, bet es tev iesaku labāk tomēr uzspied pauzi un ņem laiku lūkšanā par šiem 5 punktiem izskati, vai tas ir priekš tevis, vai nav kāds apstākļs, kas tieši attiec uz tevi pašu. Un ņem laiku lūkšanā garā, ņem laiku, lai slavētu Dievu, ņem psalmu, lai dziedātu psalmus vai arī vienkārši pārlasītu. Ņem laiku, lai lūgtu, lai tas veicinātu tavu gara jūtīgumu tad, kad Dievs runā. Tad, kad Dievs runā, kad Dievs grib atbildēt uz tavām lūkšanām, viņš var atbildēt specifiski to, ko tu lūdz. Tāpēc izskat šos 5 punktus un nāc lūkšanā, izslēdz, noliec malā internetu, savu telefonu vai datoru, ņem laiku lūkšanā. Un kaut vai tās ir 5 minūtes, bet pārskati, vai ir kāds grēks, vai vēlns tev nav kārdinājis, vai tev nav bijis kāds slinkums vai slikts ieradums, kāpēc tu neesi veltījis laiku, lai lūgtu. Vai arī neesi veltījis laiku, tāpēc, ka tu esi pārāk aizņemts ar daudzām lietām un šī nav tava prioritāte. Tāpēc izvēlies šodien. Šodien ir tava īpašā diena, lai atjaunot šīs attiecības lūkšanu dzīvē. Tu vari atjaunot tieši šodien šo lūkšanas dzīvi. Sāc lūgt un neatliec to uz rītdienu. Tāpēc es tev saku, tiekamies drīz un sāc lūgt jau tagad.